Zopārk no 2004. gada turpinās šī jaukā tradīcija, un šodien ir zooloģisko dārzu apmeklējuši jau tuvu pie 350 dažādi dzīvnieki, sākot no vaļiem līdz pat mārītēm. I think it's really nice when you have something to attract the customers, like the invite people. I think that this zoo is really nice, a lot of nice animals.